Kādu nedēļu, atbildēja augstā balss, varbūt ilgāk. Šī vieta ir gana parocīga, turklāt mūsu iecer vēl nav īstenojusies. Būtu muļķīgi ko pasākt, pirms nav beigusies pasaules kausa izciņa Kalambolā. Frenks iebāza ausī vecumu saliekto pirkstu un pagrozīja to. Vainīgs droši vien bija ausu sēru korķis, jo kā gan citādi viņš būtu varējis dzirdēt vārdu Kalambols. Tāda vārda taču vispār nebija. Pirms pasaules kausa izciņas Kalambolā, kungs? Vai arī jautāja tārpastis. Frenks ar pirkstu vēlreiz sparīgi uzbruka sēram ausī. Piedodiet, kungs, es īsti nesaprotu, kāpēc gan mums jāgaida līdz beigsies pasaules kauss. Tāpēc, muļķi, ka šobrīd uz šo valsti plūst burļi no visas pasaules, un visi burvestību ministrīši pika būs likti pie darba, lai vērotu, vai kur nemanīs, ko neparast, lai atkal un atkal pārbaudītu visus iebraucējus. Visi būs vai apsāsta drošības pasākumiem, lai tik vien tieši ko nemanītu. Tāpēc mēs nogaidīsim. Frenks atmeta cerības iztīrīt ausi. Viņš bija skaidri dzirdējis vārdus burvestību ministrību, burvi un vientieši. Šie izteicieni noteikti nozīmē kaut ko slepenu, un Frenks spēja iedomāties tikai divas ļaužu sugas, kam būtu iemesls sarunā izmantot kodu, un tās bija spiegu un noziedznieki. Frenks vēlreiz sažņaudis pirkstus ar kūju, un, ja vien tas būtu iespējams, turpināja ieklausīties vēl ciešāk. Tad jūsu augstība paliek pie sava lēmuma, klusi pārjautāja tārpastis. Protams, tārpasti, es palieku pie sava lēmuma. Augstā balsī tagad izskanēja draudi. Iestājās pauze, un tad atkal ierunājās tārpastis. Šoreiz vārdu vēlēs no viņa mutes kā steidzīgs traumi, kā viņš zītu sev pateikt visu līdz galam pirms zaudējuši dušu. To, ka mums varētu paveikt arī bez Harry Pottera, pēc garākas pauzes otrā balss klus izdes. Bez Harry Pottera? Tā. Kungs, es to nesaku tāpēc, ka man rūpētu puika. Tārpasti balss iegūst piedzīgu pieskaņu. Man viņš nenozīmē neko. Vienīgais, ja mēs izmantotu kādu citu raganu vai burvi, jebkuru burvi, mums izdotos visu paveikt daudz ātrāk. Ja jūs ļautu man uz īsu brīdi atstāt jūs vietnē, jūs jau zināt, ka spēju ļoti prasmīgi pārvērsties. Es pēc pāris dienām atgrieztos ar piemērot personu. Es varētu izmantot citu burvi, klusi piekrita otrā balss. Tas tiesa. Kungs, tā taču būtu daudz prātīgāk. Tā it kā viņam no pleciem būtu novēlējis milzu kalns, iesaucās tārpastis. Tikt klāt Harijam Potteram būtu ļoti grūti. Viņi tik rūpīgi sargā. Tāpēc tu piesakies doties projām un sagaidāt viņai aizstājēju. Vai tik rūpes par mani nav tevi tārpasti pārāk nogurinājušas? Varbūt šis ieteikums mainīt plānus ir prasts mēģinājums tik projām no manis. Mans kungs, man nav ne mazākā nodoma jūs pamest, ne mazākā. Nemelo man, nošņāca otrā balss. Es tārpasti vienmēr sagošu melus. Tu nožēlo, ka vispār atgriezies pie manis. Es esmu tev pretīgs. Es redzu, kā tu saraujies ik reizes, kad paskaties uz mani. Es jūtu, kā tu nodarbinies man pieskardamies. Nē, mana uzticība jūsu augstībai. Tavu uzticība nav nekas vairāk kā gļēvums. Tu neatrastos šeit, ja spētu nolīst kur citur. Kā gan es izdzīvošu bez tevis, ja man jābaro ik pēc pāris stundām? Kurš slauks Nagīnī? Bet jūs, mans kungs, liekaties daudz spēcīgāks. Mēlis! Izdes otrā balss. Es neesmu daudz spēcīgāks, un pāris dienu vien neatņemtu man to mazumiņu spēka, ko esmu atguvusi sev nevienīgās aprūpas laikā. Apklusti! Kaut ko neskarīgu buldurēt saukušies tārpas solīt aprāvās. Vairākas sekundes Frenks spēja saklausīt tikai malkas sprakšķināšanos kamīnā. Tas otrais vīrielis ierunājas atkal, un viņa čuksta vairāk līdzinājās šņācienam. Man ir savi iemesli, kāpēc vēlos izmantot tieši zēnu. Esmu to tev skaidros jau iepriekš, un es neizmantošu nevienu citu. Esmu gaidījis 13 gadu, pāris lieku mēnešu dēļ man gabals nenokritīs. Ja runājam par zēnu sargāšanu, domāju, ka mans plāns izrādīsies veiksmīgs. Viss, kas nepieciešams, mazumiņš tavas drosmes tārpasti, un tu atradīsi sevi šo drosmi, ja vien nevēlis izpildīt Lorde Voldemort dusmu varenību. Mans kungs, man ir kas sakāms. Tārpas balsī tagad skaidri varēja saklausīt paniku. Mūsu ceļojuma laikā es atkal un atkal apsvēršu šo plānu. Kungs, Bertas Džornkīnsas pazušana agrāk vai vēlāk ievēros, un ja mēs turpināsim rīkoties pēc plāna, ja es uzlikšu lāstu, jā, čukstēja otrā balss, jā, ja tu tārpas, tu turpinās rīkoties atbilstoši plānam, ministrijai nav jāzina, kas pazudusis vēl kāds. Tu to paveiksi klusiņām, bez kāda trokšņa. Es ar lielāko prieku izdarītu to pats, tikai tādā stāvoklī, kādā šobrīd esmu, paklau. Tā
tikai viens šķērslis jādabū nost, un mūsu ceļš pie Harry Pottera būs tīrs. Turklāt es nelūdzu tev to darīt vienatnē. Līdz tam laikam mums būs pievienojies mans uzticamais skalps. Es esmu uzticams skalps, vai tikko jaušam aizvainojumu balsī novelk tārpas. Tārpaste, man ir vajadzīgs kāds ar smadzenēm, kāds, kur uzticība vienmēr bijusi cieta kā klins. Bet tu, diemžēl, nevari lielīgties nec ar vienu, nec ar otru. Es jūs atradu, tārpasis sacīja, un tagad viņa balss skanēja manā mīgni. Tieši es jūs atradu un aizvedu jūs pie Berta Bjorkinsas. Tas ties. Otrais vīrietis tagad izklausies uzjautrināts. Talantu uzplaiksnības kādu no tevis tārpas tas nebija gaidījis. Lai viņa reiz vēlamies noskaidrot patiesību, tu, kad sagūstīji viņu, nemaz nenojāt, cik noderīgi nabadzīti var izrādīties, vai ne? Es domāju, ka viņa kungs var noderēt. Mēlis! Atkal novelk otra balss, un tagad tajā brīdī saklausāms nežēlīgs izsmieklis. Tiesa nenoliekšu, ka viņas rīcībā esošā informācija izrādījās ļoti vērtīga. Bez tās man nebūtu izdevies radīt mūsu plānu, un par to es tevi tārpasti atalgošu. Es atļaušu tev izpildīt kādu man ļoti svarīgu uzdevumu, par kur daudzi man sakotāji būtu gatavi dot savu labo roku. Vai tiešām, kungs? Kas? Tārpas atkal izklausies pārbies. Ak, tārpasti, tu taču nevēlies, lai sabojāju pārsteigumu. Neuzspēlēsi lomu pašās beigās, bet apsolu tev, ka tev būs tāds gods būt tikpat noderīgi kā Bertai Bjorkinsai. Jūs, tārpasnim pēkšņi aizlūza balss, it kā viņa mute negaidīti būtu izskautus kā tuksnesis. Jūs nogalniesiet arī mani? Tārpasti. Otrā balss zīžaini iedūdojās. Kāpēc, ka man nogalināt tevi? Bertus nogalināja tāpēc, ka man nekas cits neatlika. Pēc pratināšanas neko citu ar viņu iesāk nebija iespējams. Un nekam citam viņa nebija derīga. Katrā ziņā, ja viņa atgrieztos Minrastijā, ar ziņu, ka brīvdienlaikā satikusi tevi, tas izraisītu nepatīkami jautājumu plūdus. Buriem, kas pārējie uzskata par mirušiem, labāk nesatikt burvesnību ministrijas raganas ceļmenes kroziņos. Tārpas kaut ko nomurmināja tik lūs, ka Frenks vārdu nesaklausīja, taču otrais vīrietis atcerībā tos dzirdēja, jo atskanēja smiekli. Smieklis bez mazākās jautrības pieskaņas, tik taust kā viņa runa. Mēs varējām izmainīt viņas atmiņu. Varējais burrs spēja laust atmiņas burstību, un tev bija iespējami par to pārliecināties, kad es viņu pratināju. Tā būs viņas un piemiņas sēmošana. Ja mēs atstātu neizmantotu tās ziņas, ko es izvilku no viņas, gaitnījās durvīm stāvošais Frenks pēkšņi apķaut, ka roka, kura turēja sažņaut kūju, nosīdusi gluži slapju. Vīrietis ar augsto balsi spried par to, kā nogalināja sievieti, turklāt spried bez mazākās nožēlas, drīzāk jau uzrautinājumu. Viņš bija bīstams, neprātis. Viņš bija iecerējis jaunas slepkavības, pieminētiem zenam Harryam Potteram, lai kas viņš arī būtu, draudēja briesmas. Frenks zināja, kas viņam jādara. Šis reiz bija tas gadījums, kad vajadzēja iet uz policiju. Viņš izaksīs no mājas un dosies taisnā ceļā Stārliņu būdiņu ciematā, bet paga. Atkal skanēja augstā balss, un Frenks palika, kur stāvēdams kā piesēlis savai vietai, un saspriedzinājis dzirdi turpināt klausīties. Vēl viens lāsts. Mans uzticamais kalps cūkārpā, un Harijs Poters būs manos nagos. Tārpasti, tas ir nolemts. Es vairs nevēlos apspriest šo jautājumu. Klusu, liekas, es dzirdu Nagīnī. Un otrā vīrieša balss pārvērtās. Viņš sāk izdot skaņas, kādas Frenks nekad iepriekš nebija dzirdējis. Neredzamais šņāca un sprausloja, neatvilkdams elpu. Frenks nodomāja, ka iebraucēji ķēru uz kādu lēkmi vai krampi. Tajā brīdī Frenks tumšajā gaitniecē vai muguras saklausīja kaut ko kustamies. Viņš pagriezās un pārakmaņojies bailēs. Pa gaitiņu tumšo grīdu uz viņa pusi kaut kas slīdēja. Kad šis kaut kas nonāca tuvāk lies un nestās gaismas strēlē. Vecais vīrs ar šausmēm aptēra, ka tā ir milzīga, vismaz pēda 12 gara čūska. Pārbiedētais Frenks stāvēja kā pieneguls pie vietas un blēnda kā čūskas lunkanais ķermenis platos zigzagos slīdēja arvien tuvāk pa biezo putekļu kārtu. Ko darīt? Vienīgais atkāpšanās ceļš bija istaba, kurā abi svešinieki plānoja slepkavības, bet viņš palika stāvot čūsku viņu noteikti nonāvēs. Taču pirms vecais vīrs pagūva pieņem kādu lēmumu, čūska atradās slīdās viņam, tad par lielu brīnumu tā slīdēja garām. Rāpuls devās turp, no kurienes saskanēja augstās balss īpašnieka radīties proslīčiši neatsienu trokšņi. Vēl dažas sekundes,
Ar trapecveida ornamentu rotātās astes gabaliņš pazuda durvis spraugā. Tagad sviedri bija izspiedušies arī uz Frenka pieres, bet roka, kas turēja kūju, drebēja. Istabā augstā balss turpināja šņākt, un Frenkam prātā iešāvās dīvaini pat neiespējama doma. Tas vīrs spēja sarunāties ar čūskām. Frenks nesaprata, kas notiek. Vairāk par visu pasaulē viņš vēlējās nogāt atpakaļ gultā pie savu termoforu. Zināmas grūtības radīja apstākļus, ka kājas šķiet nevēlējās viņam klausīt. Kamēr viņš drebēdams stāvēja tumšajā gaitenī un centās saņemties, augstā balss pēkšņi atkal pārgāja uz angļu mēlu. Klau, tārpasti, Nagīnī ir interesanti jaunumi, balss paziņoja. Tiešām, mans kungs? Atsaucās tārpasts. Tiešām, noteica balss. Nagīnī stāsta, ka es šīs istabas durvīm stāvot kāds vecs vientiesas, noklausoties visu, ko mēs runājam. Frenkam nebija ne mazākais iesējas paslēpties. Atskanēja sūļi, tad istabas durvis atsprāga vaļā. Frenka priekšā stāvēja maza auguma vīriņš ar plāniem matiem, smailu degunu un mazām ūdeņainām atšalēm. Svešnieka sejā jaucās bailes un uztraukums. Lūdzu, viņu ienāka tārpasti, vai es aizmirsis pieklājību. Augstā balss skanēja no veclaicīgi pie kamīna pastumt atvēlsnes krēsla, taču pašu runātāju Frenks neredzēja. Turpretī čūska gulēja sartenējusi uz paklāņa kamīna priekšā, kā drausmīgi paraudīja par klēpju snīti. Tārpasts pamāja, lai Frenks ienāk istabā. Vecais dārdznieks vēl aizvien jutās satrieks līdz sirds dziļumiem, taču viņš satvēra ciešāk rokā savu kūju un pārkliboja pāri istabas slieksnim. Vienīgā gaisma nāca no kamīna un meta garas stramīgas ēnas uz sienām. Frenks blenza krēsla atzveltnē, tajā sēdošais vīrs liekas bija vēl mazāks par savu kalpu, jo Frenks neredzēja pat viņa pakausi. Tu vientiesi visu dzirdēji, vaicāja augstā balss. Kas tas var vārdu, kurā tu mani uzrunā? Frenks izaicinoši atbildēja ar pretjautājumu, jo tagad atroties istabā, tagad, kad bija pienācis laiks rīkoties, viņš jutās drošāk, gluži kā karā kaujā, vienmēr bija vieglāk nekā gaidot kauju. Es tevi uzrunāju par vientiesi, mierīgi paskaidroja balss. Tas nozīmē, ka tu neesi burvis. Es nezinu, ko tu domā ar burvi, sacīja Frenks balsī kļūstot stingrākai. Es zinu vienīgi to, ka šodien esmu dzirdējis gana daudz lietu, kas spētu ieinteresēt policiju. Jūs esat noskapojuši cilvēku un nedomājat apstāties. Un ko es jums teikšu, viņš pievēl pēkšņas domas izdedzomots. Mana sieva zina, ka es devos uz šejien, tā kā, ja neatgriezīšos, tev nav sievas, ļoti klusi ierunājies augstā balss. Neviens nezin, kur tu esi. Tu nepateici nevienam, kur biji. Nemolu lordam Voldemortam vientiesi, jo viņš zina vienmēr un visu. Tā, strupi noteica Frenks. Lords ko? Nu, īpaši augstās domās par tavām manierēm es gan neesmu, lorda kungs. Kāpēc, ka tu nepagriezies pret mani kā vīrs, lai var saskatīt tev vaigā? Ko? Tāpēc, ka neesmu nekāds vīrs vientiesi, sacīja augstā balss tikko skaļāk par liesmu sprekēšanu. Es esmu kas daudz diženāks par vīru. Kaut gan kāpēc ne? Es ļaušu te saskatīt mani vaigā. Tārpasti panāca pagriez krāsnu. Kalps ievaidējās. Tārpasti, vai tu dzirdēji, ko es tev teicu? Lēnām saviebas seja it kā būtu gatavs darīt ko citu, lai tikai nebūtu jātuvojas kungam uz paklājiņu, uz kuru gulēja čūska, mazais vīriņš paiegāja pie krēsla un sāka to griezt otrādi. Kad krēsla kāja parāva čūskas paklājiņu, Rāpuls pacēla augšu pa savu neglīto tīsto galvu un klusi iešņācās. Tagad krēsls bija pievērsts pret Frenku, un dārzīgs ieraudzīja, kas tajā sēž. Vecīša kūja izšļuka no rokas un nokladzēja uz rīdzi. Frenks pavēra mutu un iegliedzās. Hā! Viņš kliedz tik skaļi, ka tādi nedzirdēja savus vārdus, ko izrunāja krēslos sēdošais izdzemtens, pieceltam zīzli. Nozvisnīs zaļa gaisma, atskanēja vēza brāzmai līdzīga skaņa, un Frenks braisa saļima. Viņš bija pa galam, viņš pieskārās grīdei. 200 jūži no mazkrāta viņām no miega pietrūkās zēns vārdā Harijs Poters.